Amanda Ziemele tiek uzskatīta par vienu no neordinārākajām māksliniecēm Latvijas laikmetīgās mākslas ainā. Kopums 2 gadiem novērtēja arī Purvīša balvas 2021 starptautiskā žūrija, piešķirot viņai galveno balvu un iespēju rīkot izstādi Latvijas Nacionālā mākslas muzeja kupolu zālē. Jā, pieņēma to kā izaicinājumu, un es izvēlējos neizvairīties no telpas tādas sarežģītības, apzinoties, cik dažādi skatu punkti šeit ir, jo, kā mēs šeit redzam, nepārtraukti kaut kas mūs aizsedz skatu. Amanda Ziemele veido saspēli ar telpu, izmantojot glezniecības mediju daudzveidīgās iespējas un izpausmes. Viņu interesē krāsas vieliskums, ķepīgums un pigmenta putekļi, ko mākslinieci sajauc ar savām domām. Lai cik abstrakti būtu krāsu un formu laukumi, tie mākslinieces apziņā nav atrauti no dzīves, bet ir viņas komentārs par notikumiem pasaulē. Izstādes nosaukums, jā, Saule ar zobiem, ir skatāms arī kā tāds ietvers. Pats būtiskākais ir sākotnē tas, ka, lai es nonāku pie formām un krāsām, es pat arī pie viņām, es būtībā viņas zāģēju, lai noformulētu, tad tas nav nekāds mehāniski radīts vai pasūtīts darbs. Katra izstāde ir kā jauna saruna. Un galā tās sarunas, nu, tā ved to mākslas priekšu, vizuālas sarunas un arī vārdiskas, bet nu, tas vizuālais šajā gadījumā ir ļoti spēcīgs, man liekas, un ļoti klātesošs, un es domāju, ka cilvēkam jāsāk tiešām ar to skatīšanās pieredzi. Jaunajā izstādē Saule ar zobiem ilūkojās Aneta Lesīte un Ivo Vess no Latvijas televīzijas.